Vēl vasarā, izrādoties ar dārgām automašīnām un lepniem namiem, Ziemeļkorejas diktators Kims Čenūns Pjenjanā uzņēma kara noziegumos apsūdzēto Krievijas prezidentu Vladimiru Putinu. Tur tāpā arī abu parakstītais aizsardzības līgums, ko pēc ak plaši nosodīja pasaulē, un, kas tagad saprotams, paredzēja arī Ziemeļkorejas solījumu karā pret Ukrainu Putinam dot ne tikai ieročus, bet arī cilvēkus. Šo līgumu tagad Putins ir iesniedzis apstiprināšanai valsts domē. Ziemeļkoreja faktiski ir karā pret Ukrainu, tāpēc augstākā virspavēlnieka štāba sēdes uzrunājot sabiedrību pauda Ukrainas prezidents Volodimirs Zelenskis, sakot, ka informācija to apstiprina. Krievija saņem ne tikai ieročus, bet arī cilvēkus. Esmu devis konkrētus uzdevumus aizsardzības un drošības spēkiem, valdībai un mūsu diplomātiem. Tiem, kuri palīdzēs Krievijai, mēs atbildēsim tik stingri, cik nepieciešams, lai aizstāvētu Ukrainu. Būs attiecīgs darbs ar mūsu partneriem, lai nodrošinātu, ka Krievijas nodomi nedarbojas. Ukraiņu interneta izdevums Liga.net, atsaucoties uz avotu militārajā izlūkdienestā, raksta, ka tiekot veidots īpašais Burjatu bataljons, ko nokomplektēšot ar Ziemeļkorejas pilsoņiem. Pašlaik viņus nodrošinot ar kājnieku ieročiem un munīciju. Īpašais Burjatu bataljons varētu tik iesaistīts kaujas uzdevumos Suģas un Kurskas apkaimē, Krievijas teritorijā, ko jau 2 mēnešus kontrolē Ukraina. To, ka Ziemeļkoreja varētu nosūtīt savus karavīrus uz Ukrainu, iepriekš brīdināja arī Dienvidkoreja, sakot, ka visticamāk karavīri jau piedalās kaujās Krievijas armijas pusē un vairāk jau esot krituši. Ines Trasdiņa, Latvijas televīzijā.